Esiet sveicināti, šis ir sviests manā galvā. Nākamā epizode. Un šodien mūsu viesis ir mans mīļš, labs draugs, vecs draugs. Jūris Kalkulis. Kāpēc vecs? Tāpēc, ka mēs ar Jūri patiešām esam ļoti sen paziņas. Tas nav stāsts par to, ka es jau biju televīzijā, un tu pie manis nāci uz raidījumu, un tā mēs iepazināmies. Tas ir stāsts par kopmītnēm, kultūras, darbinieku tehniku un kopmītnes Zandreitera ielā. Tagad Ēvels iela. Tagad Ēvels iela. Un tie bija ļoti labi laiki. Tie bija ļoti jautri laiki. Un es, Juri, manuprāt, vadīju armijā. Jā, tieši tā. Jā. Man liekas, ka visas kopmītnes vadīja tos puišus, kas devās armijā tādā rindā. Un no sākuma notika ballīte, kārtīga ballīte. Vai tāda, kad notika viss? Kārtīga ballīte. Kārtīgas ballītes jums jāsaprot viss, daudz. Tik vai kārtīgi kādā 50 gadu jubilē? Apmēram, jā. Bet patiesībā šis raidījums sviests manā galvā, tad es jau katru reizi stāstu to vēsturi, kāpēc radās šis nosaukums, bet es vēl vienreiz ātrumā izstāstīšu. Tad kādā strīda laikā es piegāju pie leduskapja un cita starpā meklēju vēl sviestu. Leduskapja un vāros ar Hermīnu un es teicu, kur mums mājā sviestu un Hermīna noklēdzās tavā galvā. Un tas bija tik labi. Un es sapratu, ka reizēm tiešām tā laikam arī izskatās, no viņas skatu punktu, ka sviests visīstākais un vispastāvīgākais atrodas manā galvā. Un tā radās šis nosaukums un tā radās ideja, ka jānāk uz studiju ir cilvēkiem, kas Hermīnē un Grietai kaut ko nozīmē, bet tiem cilvēkiem ir jābūt arī nu, tādiem, kas man patīk. Tevis apstiprinātiem. Manas apstiprinātiem cilvēkiem. Un tu jukļuvi listē. Paldies. Tu izsarēji konkursu. Un tāpēc tas mazais ievadiņš par to, ka cik sen es tev pazīstu. Un es tad, kad stāstu par bohēmu, nu, kāda viņa varētu būt, tad es arī meitām stāstu, ka nu, tur bija tādi cilvēki. Kā? Un tur esi iepīts tajos stāstos iekšā. Tā tiešām bija, joprojām atceros to kā tādu... Viss, kas notika Zandreitera ielas kopmītnēs, tā ir tāda, tā kā, ir tāda cita pasaule, kur es esmu piedzīvojis un kura vairs nekad nav bijis tāda. Ne tikai tāpēc, ka jaunība vai kaut kas. Tur bija vienā mājā kopmītnēs kopā puiša mētnēm dzīvoja kultūras darbinieku tehnikumā jaunieši. Man tā liekas, ka arī konservatorijas jaunieši. Jā, vēl kaut kāda ar kultūras sfēru saistītie. Jā. Bet tie bija tik švakriņi. Nu, bet tāpēc, ka mēs jau bijām kultūras darbinieki, mums jau bija cits ātrums. Es vēl nevaru iedomāties jūs divas tādā vienā mucā kopmītnēs. Nē, tas bija ļoti labs laiks, pie kam mums nebija vispār nekāda pienākumi. Mums bija tikai kaila deksme dedzināt savu dzīvi. Un, Juri, tu toreiz visu laiku staigā ar ģitāru pa stāviem, pa istabām. Un būtībā tu piedalījies visās tajās armijā pavadīšanas tajās te, nu es pat teiktu, ceremonijās, tas viņas visu tās bija orģijas vienkārši. Jo viņas, jo tās ballītes jau bija, visus nesauc kopā, tos jaunieši, kas tikko sākuši bija mācīties tehnikumā, sauc pa vienam. Jā. Un tā nedēļas vilkās mēnesi. Viendien iet viens, nākšodien otrs iet, un es biju pats pēdējais. Jā, un tās ballītes tikai pieauga spēkā un tajā, nu, izdomā, kā viņas tika organizētas. Jā, un es ļoti īstenībā tā, tagad domāju, ka tā ballīte, kas tur notika, kad mēs vadījām tos puišus tajā armijā, un patiesībā tas bija pēdējās reizes, kad puišus sauc armijās. Pēc tam iestājās neatkarība, un latviešu puišus lika mierā un nesauc ar padomju armijā. Es domāju, ka tās atmiņas sildīja. Un sildīs? Jā, nu, armijas laikā. Jā, tas bija vienīgais, par ko domāt. Tur viss kaut kas. Jāatgriežas, tāpēc vien jāatgriežas, jo jāpiedzīvo atkal kaut kas tāds. Protams, nekad vairs mūžā tas nav piedzīvots, bet cerības ir bijušas. Jā, un zini, kas ir šie tie gadījumi, kad stāstam, nu, teiksim, bērniem, ka stāstīt nedrīkst, bet atcerēties patīkami. Šis pat, šis dziesmu vajag tā. Tā, jā, tā. Šis teiciens nav manējais gluži, bet tu drīkst izmantot, jā. Paldies. Lūk, bet kāpēc tieši Hermīna gribēja tev? Tāpēc, ka Hermīnai, nu tāds, pat labi, ne tāds posms dzīvē, ka viņa, nu tā kā,
ir grupa. Kaut kur viņa brauc, mēģina. Kaut kā, uz kaut kādu šausmīgu vietu, kur es pat negribu zināt, kur tas ir. Tāpēc, ka viņi man vienreiz izstāstīja, kur tas ir, es teicu, vairāk neko nestāstu, negribu zināt. Nu, tur es kaut kādā ārprātīgā, kaut kādā pamestā fabrikas teritorijā, kaut kādā pieturā, kaut kādā, es par negribu zināt. Bet es esmu ļoti priecīgi, tāpēc, ka nu, 15 gadu vecumā cilvēks, kurš jau spēlē kaut kādu, kaut kādā pamestā rūpnīcas teritorijā, bungas grupā. Bunga. Jā. Tas nozīmē, ka iet kaut kur uz kaut kādu sapni, un es esmu priecīga. Un ņemot vērā to, ka tu visu laiku staigā ar ģitāru rokā, un nebija nekāds dzels vilks vēl. Nē. Vispār, man liekas, nekāda grupa tāda lāgā nebija nemaz, vai ne? Bija, bet nekā zinām. Tā tad nebija. Ja grupa nezina, tā grupas nav. Nē, nu pagaida, reku cilvēks. Nē, bet tajā laikā. Jā, tāpēc es domāju, būtu baigi forši parunāt par tādām... Nu, tīri praktiskām lietām, nu, tiksim, kā noticēt, ka ar tevi kaut kas labs varēs notikt kaut kad. Kā noticēt, ka tas, ka tu tagad brauc uz kaut kādu pamestu rūpnīcas teritoriju spēlēt bungas kaut kādā sastāvā mistiskā, ka no tā kaut kas var iznākt un izaugt. A, ja neiznāks, tad arī nekas slikts nenotiks. Nē, tas ir pilnīgi skaidrs, ka ja nekas nenotiks. Tāpat ir jau būs noticis, jo būs braukts uz, tām, uz tiem mēģinājumiem. Tur ir... Cilvēki būs spridzināši, piedot, ka es saku sapratu. Nē. Jo es esmu ļoti ilgu laiku nodzīvojis tādā, ne ilgu laiku, bet grupas pirmsākuma Māpils kultūras tam pagrabā. Nu, tāda briesmīga vieta, tur vienmēr bija mītas slikts, un mums nebija vispār apertūras, divi pastiprinātāji. Un, Dzels Vilks sākumā spēlēja tādu ļoti agresīvu metālu mūziku. Jā, es atceros, un, jā. Man nebija, man nebija pat mikrofona un pastiprinātāja līdz to es kliedzu tāpat. Un pēc trim gadiem es gandrīz zaudēju balsu. Bet tas nemainīja to, ka es biju šausmīgi priecīgs to darīt un pārliecināts, ka tas ir labākais, ko es daru. Un tas visiem ir jāklausās, tāpēc kas ir baigi forši. Un man liekas, to nevajag pazaudēt, jo ja tu kaut ko dari, tad dari tik, cik tu spēj, un atceries, ka tu dari to, kas jāklausās citiem. Lūk, nevajag izdabāt citu gaumē. Nē, bet tas, ko tu dari, tas ir tas labais. Kaut vai tu izdomā riteni no jauna, jo man bija tā, es varu bišķiņ pārspīlēšu, bet mums bija iespēja piedalīties durvīs ar Dzels Vilks 91. un 92. Gadā. Tas ir festivāls jaunajām grupām, kur pēc tam it kā devi iespēju visu kaut ko darīt. Un, festivāla rīkotājs, viens no rīkotājiem, pēc koncerta mēs dabūjām Grand Prix vai... Un šeit, neizdomājam, riteni no jauna, redz, ir tāda grupa, un šitā vajadzētu spēlēt, tad jums tā lieta ies uz augšu. Un tajā brīdī vienīgais bija visu matu gaisa, un es sēdēju un domāju, nekad mūžā es pats domāšu savu riteni, vienalga, cik grūti būs. Jo tā tu izeji tos visus riņus, jo man liekas, ka ļoti svarīgi tajā mūzikā, ja tu pats raksti, atrast to, ka tu esi pats. Un nesajaukties, nesākt būt līdzīgi kādam citam. Mm-hmm. Tad jau tu esi tas, kas bija sākumā mans tās. Es spēlēju kaut ko briesmīgu, man liekas, bet man likās, tas ir labākais, kas ir noticis pasaules vēsturē. Mm-hmm. Un tā dari arī tu, tad tev izdosies. Vienalga, vai tā ir bunga spēle, vai tu jau raksti dziesmas, tu esi pat par sevi baigi foršā. Līdz to tu dari vēl. Un Viss vērsies vaļā, bet tiešām tā ir. Tā ir, un jo tu būsi skaļāka, jo tu būsi ar zilākiem matiem vai trakāk, jo tev ātrāk iebērus. Tas vēl ir viens. Un šajā pasaulē, te ir maz tā pasaule diezgan, nu, kas ir, es piemēram spēlēju kaut kādu diezgan agresīvu muziku, vai arī vienalga, to vai tas būtu džess vai kas, bet tu diezgan ļoti agresīvu dari. Es domāju, tu esi jaunietis, tu nevar dzīvot vienkārši ēdot mandarīnu, tu gribi viņu uzreiz sašķēdīt un dzert šņābi. Nu. Klausies, bet tai pašā laikā, nu, es strādāju radio un pie mums nāk nu, tādi forši jaunieši un spēlē nu, tādu ļoti intelektuālu, smalku, tādu foršu muziku. Un nu, nav nekāda agresija, tur tādi viss tādi akurāti un smuki. Un, zinu, un arī ir labi. Jā, bet viss jau to cits pasaules nāks. Jā, tu jā. Jā, man patīk tas, ka lai skaļi, man patīk, lai ir... Nu, bez noties tikai gaiļi, nu, tomēr ir kaut kas tajā visā. Tas varbūt tāpēc, kas es izaudis ar smago mūziku, ar, nu, ar to 80. Gadu gaiļu roku, jā, nu tāds. Bet... tik forši, es redzu tā kā tādu... Pirms manā vecumā bija rītīgs punks un metālists.
Es nezinu, es vienkārši darīju kaut ko, es nezinu. Tieši darīju, ko gribēju, bet tas ir ļoti man interesanti. Man nevar apturēt. Redzēt, ka tāds mošs tagad izaug tādā... Tev ir divi bērni, un kādos vecumos viņi ir? Marts Rūte, Martam ir 17, Rūtei 16. Lūk, nu kaut kur ap to vecumu jūs tur esat. Vai tu kādā no saviem bērniem redzi nu, sevi tur? To, kaut kas bija tur toreiz. Noteikti citā veidā, jo viņi māk spēlēt, viņi ļoti labi spēlē, viņi nedibina grupas, viņi citu kaut ko dara. Rūta glezno un zīmē komiks. Marts ļoti daudz aizraujās ar sportu un ar auto lietām, viņam interesē. Tā kā, bet viņi to dara pilnīgi pārliecinoši un arī pārņēmušies. Klasēt, labi, bet tev atpūrīt. Nelikās, ka viņi ar to mūziku nenodarbojas tik ļoti kā tu, tāpēc, ka viņi ir redzējuši, kā tu to dari, un viņi, oj, nē, šito mēs negribam. Nu, tā, ka... Varbūt, nu, man liekas, ar tevi esmu runājis, ka ir cilvēki, kuriem gribas to skatuvi. Jā. Un cilvēki, kuriem nemaz nevajag to nu, skatuvi. Nevar elpot bez viņas, un viss tur nav ko variants. Jā. Un, ja tu bez tā nevar elpot, tad tu to darīsi. Jā. Tad tu meklē citu ceļus, ja nav tādu. Tā kā es neuztraucos, ka ir citādi vai... nu, tas ceļš cits. Neuztraucos pilnīgi. Tev arī ir māsas un brāļi, kur arī ir mūzika nodarbojās, vai ne? Man ir divi brāļi, divas māsas. Mēs kopā esam ģimenē pieci. Es esmu otrais pēc kārtas. Un mēs visi šatad kopā uzspēlēm, uzdziedām, bet profesionāli nenodarbojas tenis ar mūziku. Vecākais brālis spēlē visādās kapelās un dzied, bet arī tikai tā priekam. Bet tu esi vienīgais, kas ar mūziku pelna maizi. Jā. Bet nu labi, nu, bet nu, tu čo, es aizgāju tik tā, ka tu raksti mūziku animācijas filmā. Animācijas filmā un teātrī. Stiebru kopā. Es domāju, ka nu, vispār, ja tev pašā sākumā tajā mitrajā Mātpils pagrabā teikt, ka tu kādreiz animācijas filmā rakstīsi lirisku mūziku, nezinu, vai tu tā baigi uzreiz tam ticētu? Es neticētu gan, bet jāsaka, ka manā dzīvē tik daudz ir izmainījuši cilvēki, kas ir nākuši garām, iepazinušies, parunājuši mani, manas iepazīšanās. Kāpēc Dailes teātris? Tāpēc, ka man gadījās, man tiešām bija tas prieks braukt uz festivālu Argenda. Un autobusā uz Argenda, tad braucām ar autobusu. 96. Gadā bija viss, man liekas, kurs kultūras akadēmijas režisoru. Es biju Andris Vilcāns, mēs bijām grupā Deus Ex Machina. Un mēs braucām kopā, autobusā bija Džīliņģēs. Nu, viss ir Regnārs Laivars. Viss autobus un viss tā ballīte turpinājās Kopenhāgenā. Nu, atbrauc atpakaļ līdz to atgriežoties. Pēc gada jau bija jāspēlē, izrādē Faust Deus Ex Machina. Un viss sāka, viss tas iepazīst to cilvēku. Andris Vilcāns ir Margarites Vilcāns dēls. Jā, un mēs ilgu laiku esam spēlējuši kopā. Jā, un es ļoti labi atceros. Tu interviju. Andris Vilcāns, tarp citu, kaut kādā, es nezinu, kaut kādā sakarā sarakstīja dziesmu man, un es viņu pat esmu iedziedājis to dziesmu. Andris Vilcāns. Es dzirdēju, jā. Jā, bet tu to puisi, nezinu, viņš vairs Latvijā nedzīvo, viņš dzīvo Amerikas Savienotajās valstīs. Orpēc, es taču esmu ar jums faktiski profesionālā ierakstā piedalīsies. Ap divi dziedājāt. Jā. Viņš bija ģitāru un jūs kā pustējāties. Un es vienreiz braucu pa ceļam. Es neatceros uz kaut kurienes kaut kādiem laukiem. Un es dzirdu sākumu tai dziesmainu intro. Es kaut kur šito dziesmu es dzirdēju. Tā baigi dzirdēju. Ļoti dzirdēju. Es saku, tikai tā nav tā dziesma, kuru... Un tiešām es dzirdu, es esmu iedziedājis. Bet zinu, paldies Dievam, ka viņi ieraksta studijā. Viss šķībās nots noņem nost, viss izlīdzi, džiņ, viss bija labi. Es varu dvies jau domāju, tu... Beidz ir manā karjerā arī šāds. Labā. Nu, ne, bet tas bija vairāk ar Andri, nevis ar tevi. Bet, nu, protams, man vienmēr ir ļoti gribējies dziedāt. Bet tu arī dziedi? Jā, es jau dziedu, bet, nu, redz, es atradu veidu, kā novadēties. Nu, vienkārši dziedu līdzi citiem. Jā, vai ja dziedu korijas pati nevar saulā dziedāt, tāpēc, ka, nu, man nav tādas dotības vienkārši. Bet tu... Es vēl vienreiz atgriežīšos aiz kojās, es atrodos, ka tu naktī svazājies ar to ģitāru. Jāteic, nevarētu teikt, ka man bija ļoti, nu, kā saka, liela baudu klausīties, kad spēlē, bet ar tevi bija baigi forši, tāpēc, ka tu nebija lecīgs, tu biji pats forši, lāga, puika ar ģitāru.
Tu tiešām biji ļoti patīkams. Nu, tā... Visiem patīk, patīkam čaļa ģitāra. Jā, un tāpēc man tev jautājums, vai tu to ģitāru sāk spēlēt, tāpēc, lai arī mazliet tā kā pievērst uzmanību meitenēm. Jo parasti ir nu, daudzi puiši stāsta to, ka patiesībā... Nu, bet man liekas, ka viņš sāk spēlēt, un es sāk spēlēt ģitāru no tāda agra vecuma. Nu jā, bet tad, kad gribas arī izcelties. Manuprāt, sāku es... Skolā bija ieradies cilvēks, kurš mācīs ģitāru un kopīgo vilni uztiera ar visiem tie maziem bērniem, iestājos arī kursos. Ā, tev bija pulciņš? Pulciņā, gāju mācīties ģitāru, bet es neko neiemācījos, bet es tur tika dibināta arī grupa, tiku par grabuļu grabinātāju, divas grabuļu nedēļu. Perkusijas? Bija perkusijas, bet es ļoti nejūtu tik labi to lietu, jā. Bet man ļoti patīk, jo viņi bija apaļi un tādi spīdīgi. Un pēc pirmā šova, kas notika skolā, man atlaida no grupas, jo es nebija laikam pārāk labi biju spēlējis. Un neskatoties uz to, tu jā. Esi palīdzis, kur tie pārējie? Kur tie pārējie, kas tā grupā? Valērija pazīst. A, Valērijas? Arī viņš dziedāja, jā. Viņš ar ritmu ģitāru spēlē un dziedāja. Valērijas no Zelta Vilka. Jā, tas ir mans kolēgs. Valērijas ir brīnišķīgs sveiciens Valērijai. Un mans brālis spēlē basu vecākais. Un tur, bet tev atlaida man atlaida, bet uzreiz, jā. A, tev neduši papēžos? Nē, es darīju citas lietas. Es gāju dejošanā, domāju, ka varēšu piedalīties moto klubā, vēl kaut ko izdomāju, bet tu esi tik foršs cilvēks, tev vienmēr tā kā vienalga, kas man tā cīk, ka tev vienmēr būs tā kā spēks kaut ko jaunu sāk darīt, un tu nekad nenolēdīsi degunu. Tā taisnība. Nu visādi, ja vietu visiem, bet man patīk, nē, tas būtu tā kā mazohistiski, bet šat tad ir labi dabūt pa muguru arī. Jā. Jo tad tu domā par šo laiku arī. Pa šiem diviem gadiem, kad mēs visi esam tā kā... Dabūši pa muguru. Nu, tā arī tik dabūši pa muguru, nu, it īpaši jau mūziķi, nu jā. Bet, jā, kādā bet, vispār šis laiks bija? Dažādi, bet ir noticis arī daudz, kas labs. Protams, slikti, kad ir pandēmija, slikti, kad ir veselības problēmas cilvēkiem, viss, kas notiek, ir slikti. Vēl un zina, kas vēl notiek, visu mēs nezināsim nekad. Bet šajā laikā man sanācis ļoti daudz mūzikas uzrakstīt. Jā. Bet nevis tā, ka es sēžu rakstu, bet man bijis arī pat iedvesma. Un, es nekad neesmu tik daudz mūzikas rakstījis kā tagad. Un, man tiešām ir piedzīvots esmu filmu, izrādes esmu rakstījis šajā pa diviem gadiem. Jā. Un tūlīt pat parīt, oj, ne parīt, es nezinu, kurā dienā tas būs pēc... Nu. Bet diezgan drīz ar Augžitu Lukinu atkal laikmetīgās dejas izrādē, un es dzīvē spēlēšu. Un tieši pandēmijas vēl iespaidā esmu sācis nodarboties arī ar... sintezātoru spēlēšanu, man vesela kolekcija mājās, un, jo pandēmijas iespaidas bija šāds. Bija sarunāta izrāde. Es biju paredzēts, ka es spēlēšu vai nu mandolīnu vai bazuki izrādēm. Būs kāds no citurienes. Mandolīna ir tikai tāda austrumu? Tāda... Nē, mandolīna nav austrumu. Bazuki ir vairāk uz austrumu pusi, bet arī es spēlēju īru bazuki. Tas ir vairāk pielāgots rietumu mūzikai. Un, tur bija jābūt no Maskavas, tā es atceros, jā, no Maskavas DJ bija jābūt, un es ar mandoliņu. Un, protams, ir pandēmija, un es nevaru atbraukt, un Augs saka, Juri, tu varēsi arī to DJ pusi? Es tā, jā, es varēšu, protams, ka es varēšu. Un tā es saku domāt, kā es varētu darīt, kā es tur DJs neko nevarēšu. Un tā es sākšu ar bungmašīnu, tad domāju, pirmā bungmašīna, tad bija pirmais analogais sintezātors, es iemācījos saslēgt kopā, tur visāk griezties, visāk rūkt, dukt un veidoties visādi grūvi interesanti, tam sliklāt ģitārs un beigās, ej, tornādo izrāde pagājušajā gadā gāja gaisā. Un mēs to izdarījām un manā noliktavā sāk krāties sintezātori. Jo man interesē, kā tas viss darbojas. Un es neesmu tālticis, lai iepazītu visu tehnoloģiju, bet es dzirdu, es griežu un es daru. Klausies, nu tas ir tāds par nenobīšanos un izmantot iespēju. Nu kā, nu šis laiks ir nu, tas krējuma kulšanas laiks. Kurš nogrims, kurš sakuls krējumu un tiks uz augšu. Ko jākuļ ir? Man liekas, ka šis ir tas laiks, kad... Nu, jā, ir grūti, bet paskaties to, ko tu tagad stāsti, ka tev piedāvā DJ-ja to vietu, tu nobīsties, bet nenobīsties. Tas ir manā garā. Es īstenībā arī kādreiz man drosme iet pa priekšu meistarībai. Es piekrītu kaut kādā lietā un tikai pēc tam savu bāc, kā es to vispār izdarīšu. Jā, man tas pats ar to grupu spēlēšanu. Man sākuma piedāvāja, vai es negribu šo projektu piedalīties un spēlēt bungas, un es domāju, ak, Dievs, kas tagad būs, bet jā, labi. Man arī tu man iemācīja vienmēr teikt jā.
lielākā daļa no lietām tikai saki jā un tikai centies un dari, būs jau labi. Un es pateicu, jā, labi, bungas spēlēšu. Un mūzika noteikti nav tāda lieta, ar ko es šausmīgi gribu savu dzīvi saistīt. Un es tagad gribu dziesmas rakstīt. Bet tas ir tik forši un tas ir tik labs veids, kā tā kā... Biedroties arī. Biedroties arī. Un jau foršs cilvēkus iepazīt un jauns un jauns. Un kopā spēlējot. Viens otru tik labi jūt jā. Kā cilvēku. Jā. Tas jūti, ir tā kā caur... nejojot īstenībā. Jā, tev, tu jūti ar tām, ne tikai runa, ir valodas, tā, ka tu dzirdi, ko viņš runā, bet tu otrs jūti, ka viņam ir vibrācijas tajā pašā frekvencē kā tev. Un ja tas sakrīt, tad baigi ir. Tad tu varētu cilvēku arī pēc 10 gadiem satiks un varēs krogā pasēdēt ilgu laiku. Jo tas vibrācijas ir pats svarīgāk. Kad ir uzspēlēts kopā. Bāc, bet jūs ar Vilkiem esat tik daudz kopā bijuši un tik daudz. Un, nu, tā kā bija viens brīdis, ka jūs vispār nebijāt mājās nemaz. Jūs tikai to vien darījāt kā no viena pasākuma uz otru, no viena uz otru. Un kas ir? Jā, nu, es esmu daudz grupas redzējis, daudz korporatīvajos pasākumos grupas redzējis, bet tā kā Vilki spēlē. Tā reti kurš, tāpēc, jā. Ka jūs ļoti atdodaties procesam. Jūs arī Latvijas. Spēlējāt mums, ka dzimšanas... Jā, es atdādos. Es biju tik bezkaunīgi un savā dzimšanas dienā uzaicināju jūs kā grupu. Tiesa, bija tik forši, bija tik labi un tiešām tā kā... Šausmīgi patīk spēlēt, ir tā, ka patīk spēlēt dzelzvilku mūziku, bet man patīk spēlēt jebko, tāpēc, ka tajā brīdī es pielādēju savas baterijas. Ja es spēlēju tikai vienu mūziku, tas iztukšotos, es tad tādu sapratu, jo tad man ir jaunajā orķestris, kad es spēlēju tautas mūziku, tad ir celtvilks, ka mēs gažam jebko, jā. Un tad ir dzelzvilks. Klausies, un tad ir tavs pats, viens pats, ka tu esi. Jā, tas ir noticis jau. Mani tagad jau piedzīvoja viena paša koncerts, ka es viens pats spēlēju, notikuši arī sāds komiskas lietas. Un tas notika sakarā pandēmija, protams, pagājušo gadu jau, ka bija iespēja spēlēt koncerts 20-25 cilvēkiem. Un man vaicā, vai tu, Juri, atbrauc viens? Nu, mēs nevaram tajā telpā vairāk ieiet. Yeah. Un te būs, nebija telpa, bija ārā būs. Jā, mums ir viena ģimene. Es pat atrodu tev storijā, bija tāds, tu stāvi kaut kādā terasē. Jā. Un tev apkārt ir instrumenti, un tu saki, jā, es gāju. Jā, tas bija pirmā diena, kad var būt 25 cilvēki. Jā. Ārā. Man teica, mums būs mazs tāds koncertiņš, daži cilvēki sabrauc, un tad viņi teica, te notiek sēdes krāsošanas festivāls. Es ietu. Un pirmais koncerts pēc pirmā lockdowna bija tāds. Un tad ik pa brīdim bija tāda piedāvājuma, un tad es sapratu, ka nevar vienkārši braukt spēlēt vai kaut ko izdomāt. Un tad es sāku rakstīt speciālu dziesmas, kuras viens pats spēlē. Tur diezgan daudz citu dziesmu ir. Diezgan daudz darbojos ar cilvēkiem, lai viņiem ir jautri, lai viņi nav tikai... Viņi tik sēž koncertām, kādā brīdī tas jūris jau arī apniek. Yeah. Bet ja tu pats esi kopā ar jūri, vai arī tu esi vairāk ka jūris, tas ir daudz pašāk. Un tad es, ko tik es neesmu izdomājis? Es izdomāju, kā lai es spēlēju ģitāru, lai viņš skan kā orķestris. No visādas tādas tehnoloģiskas lietas, kas man bija tik interesanti. Un baigi sūdīgi tā teikt, paldies lockdownam, jo man nācās sēdēt un domāt. Sēdēt un domāt, kā dabūt milzīgu subas bungu, lai es varētu viņu paciņu spēlēt. Nu, es to izdarīju. Tas, nē, nu redz, par ko es arī visu laiku mēģinu stāstīt, par to, ka šis laiks tevi konkrēti attīstīja. Un nevis teiksim, es jau arī vairāk kārtīgi esmu bijusi tik skarba un teikus, ka tie muziķi, kas publiski sūdzējās un tā bezgaumīgi gaudās, tā par to, ka nav ko darīt un nav kur spēlēt. Es domāju, bet pats, taču tāpēc jau tu esi cilvēks, tu esi radošs cilvēks. Ņem, mēģini, izdomāt kaut ko, nesūdzies publiski, ka tev taču divas rokas, tev ir divas kājas. Ko lai dara tie? Jā, ko lai dara tie, kas bez rociņām, bez kājām, ja, un tie ir īstenībā daudz optimistiskāki nekā tie, kas ir uz divām kājām ejoši un ar divām rokām darbojās.
Šitais ir tāds ilgs laiks. Pirmais, man liekas, tas trieciens tāds muzikantiem bija tāds 9. Gads vai 8. Kad bija tas kritiens. Pirmais. Nu, kā bija tā krīze. Krīze, jā, kad arī... 8. Ko, visu, kā, 2000? Nu, bija 2009. Jā, tā bija krīze, jo... Tā bija maziņa. Jā. Jā, kad nebūs tur spēles, būs mazāk maksās viss, un tad bija baigi daudz arī tādi, kas raudāja, ka nu tagad jau viss, kur tā kāstēja. Bet... Tas pāri, šitais ar pāri, un cerams, mēs būsim arī kopā ar visiem, kas būs pāri, un ejam uz priekšu. Tad Klau, ir ļoti prieku. Es bišķi palasīju par tevi pirms to šeit atnāca, un es nekur nevarēju atrast, ka tev ir kaut kāda muzikālā izglītība. Man nav. Man ir vienīgā muzikālā izglītība, kas ir, tā ir kultūras darbinieku tehnikums. Un man bija tā, ka es biju gājis pulciņos mācīties, ģitāru, bet es biju domājis mācīties vēsturi, universitātē. Un es arī esmu vēsturis, cik mīls. Jā, es tiešām esmu mīls, kā tu saki, es tritīgs vēstures romānu lasītājs bērnībā biju. Un man vēsture bija pats galvenais. Protams, ka pats galvenais visam bija mūzika un lentes, kas lai griezās mājās un ģitāra. Bet tad es stājos iekšā, un es tā kā biju tāda līnija, zem kuras es vairs netiek iekšā, un es biju tā kā pirmais zem, un es aizgāju to pieņemšanas vai... Man teica, pagaidiet, kāds noteikti atbirs, un jums būs iespēja mācīties. Tas bija 88. Gads. 88. Gads, tas ir mūsu gads. Un es braucu mājās, un mamma, nu es māpļu dzīvoju, iebraucu mājās, mamma saka, ka labi, ka neiestājies, paskaties. Tu taču nekad mūžā neesi gribējis būt vēsturnieks. Kur iespēja ģitāru mācīties? Kur? Es to Rīgas kultūras darbinieku tehnikums pirmo gadu piedāvā ģitāras Zigis Žukovskis mācīs ģitāru. Un man aizmirsās visa vēsture, viss, un es tad uzreiz uzzināju, kas ir jāzina, ka ar kādu būs iestāju eksāmeni. Man liekas, ka bija palicis mēnesis līdz tiem eksāmeniem. Un es no rīta līdz vakaram paņēmu skolotājus, kādus varēju, bija sikrums varēju. Solfeģo, klavieres, man parādīja, kā jādiriģē, nu kā jābūt. Mēneša laikā. Nu, es droši vien nebiju baigā līmenī, bet tas, kas bija puisis, tas bija viens noteikti. Tas noteikti. Puiši bija lielā cenā. Un tad tas gājas, tur bija arī kursi, lai tiktu iekšā, bija jāteikās ar skolotājiem. Un tad es tur iestājos. Un tad kopumā, man liekas, 2,5 vai 3 gadi bija jāmācās. Tad mēs tur satikāmies. Mēs esam viena gada. Mums līdzīgi stājos aktieros, ne tik aktieros. Un stājos pēc pārpalikuma principa, kur var vēl ir iestāties. Kā es? Ok, nu Daugavpilī aktieros. Un tad es iestājos, man tur nepatīk mācīties, bet man ļoti patika tur tusiņš, nu tā kā cilvēki. Darbiet tinkumā? Tu man tur daudz ko piemeni, tu ļoti ātri nestāsti to stāstu, tā pāri viņiem. Jā, bet nē, nu tā ir tāda bohēma, kas patiesībā bija jāpiedzīvo, bija jāizdzīvo, un man reizēm ir žēl, ka jūs... Nu, nezinat, ko nozīmē dzīve kūpmītnēs. Jā, tas... Nu, tas man liekas tiem mūsu bērniem... Ka varētu viņus iestūķēt dzīves skolā tādā kopmītnē ar dažādiem cilvēkiem. Mēģināt tur izdzīvot un visu kaut ko. Bet, nu labi, laika ir dažādi un nav ko tur tagad skatīties apakaļ. Bet kopiņas tā ir fantastiska vieta, ko dzīvot. Viņš šausnīgi, forši. Nē, nu, ja labi cilvēki iznāk ārā, tagad jau. Nu, tur bija dažādi. Tur bija dažādi. Jā, bet tur jau bija arī tā, ka naktīs bija citi cilvēki, jo tika izkārti tie dvieļu ārā. Un tā leģendārā grupa Zvaigznīte, kas bija katru vakaru dvieļu. Grupa Zvaigznīte, sveicies no trešās stāva Megunēm. Es atceros, ka mums vienmēr bija kartupeļi. Man bija kartupeļi, jo man nāma atved. Un viņi nāca pie mums, mēs cepām naktī kartupeļus, un viņi mums par to dziedāja. Mēs bijām draudzīgi. Grupa Zvaigznīte tad ir armijas ansambles no muziķiem. Un viņi muka no kazarmām, un pa nakti nāca pie mums, un mēs, es nezinu, ko pārējās meitenes, mūsu istabas meitenes viņus pabaroja, un mēs klausījāmies, kā viņi dzied un spēlē, un mēs tā, varbūt pārējās sniedz kaut kādas sirds pakalpojumus, mešos, mēs klausījāmies un kartupeļus devām, un bija baigi labi īstenībā. Jā. Bet tu netiki Zvaigznītē. Nē. Tu biji citā. Es nebiju tik labs. Formē, jā, jumā. Biju, jā. Un Zelis Vilks sākās pēc tev armijas. Jā, pēc armijas. Es atgriezos pēc armijas. Es jau armijā biju izdomājis, ka man būs grupa. Nekas cits man nebūs. Es nekur citur nestrādāšu. Man būs ansambles.
Un, jā, kā es atgriezos, man liekas, baiva tieši beidza tajā gadā. Es nekad viņu neesmu beigusi. Tu nebija? Man atskaitīja no kultūras darbinieku tehnikuma ar ierakstu kultūras darbam necienīga. Necienīga? Jā, un mani Daigu Gaismiņu. Jā, Daigu Gaismiņu, kas ir Nacionālā teātra aktrise, un, man liekas, arī aktriešu savienības jildes vadītāja. Nu, vismaz katrā gadījumā kāda mirklīt bija. Mūs abas divas atskaitīja. Nu, vēl tur viena puisa, kas, diemžēl, nav jau vairs tad mums. Bet būtībā mūs atskaitīja no tā kursa. Bet pareizi viņi darīja, jo mums negribējās tur mācīties. Mums patika tas tūs, viņš mums negribēja. Mēs tur meklējām patvērumu. Daigi iestājas aktieros, un es pēc tam arī aizgāju uz citiem aktieriem. Un tā mēs tur katrs atradām savu ceļu, bet principā es visu laiku priecājos par to, ka tā tehnikuma komītnes dzīve nāk man līdzi, un ik pa brītiņam kāds cilvēks no turienes izpeld, un es tā kā ar armijas biedru. Nu, tagad es saprotu, ka mēs esam izgājuši kaut kam ļoti labam cauri. Tas ir, un es braukājot, spēlējot Latvijas kultūras namos vai kultūras centros, ļoti bieži satiek kursa biedrenes, kurs ir vadītājs tāda kultūras. Jā, bet, protams, kur tam viņš citur būs. Tur arī viņš ir. Tas kultūras trunājums. Jūri, čau. Jūri, čau. Vai tu mani atceries? Jā, jūs atcerās. Runājot par cilvēkiem un tuviem draugiem. Kad tu paliki vairāk tā kā tāds atpazīstamāks, vai tev bija kāds tā kā, cilvēki, kur mainījās par tevi un to nācās viņus pamest? Nu, nevis pamest, bet beigt ar viņiem kontaktu kaut kādu veidu. Manuprāt... Tā bija tie pareizie cilvēki apkārt, tie lēmtie. Kopš ģimene, tik cieši kā ar ģimene, tad es vajag daudz nesu nekur daudz... tusējis, skrēdījis apkārt līdz to tādā veidā es pazaudējis. Neesmu pazaudējis draugus kašķa brīdī vai kā, bet es neesmu bieži krogā nesēžu. Man arī viņi. Draudzība jau prasa, lai viņi koptu. Viņi vajag savu koptu. Tad jādzīvo, tā kā bija dzelzs vilka, tas vidusposms, kad ienāca grupā Mārcis Jūdis un Kaspars Tobis. Tad bija viens brīdis, kad man bija dzīvoklis Alaukstielā, kurā dzīvoju. Es un Mārcis Judis, mēs dzīvam kā ģimene kopā. Viņš visu laiku ieradās no laukiem un kartupeļiem, bet tie tur palika, jo mēs devāmies uz Vecrīgu, jo no sākuma mums bija netālu māsu skolā mēģināja telpa. Mēs uzspēlējām divas stundas, varbūt trīs. Un visu nakti mēs, lai saprastu, ko īsti mēs spēlējām, kas tā pa mūziku, mums bija jāiet kārtīgi, jāpiedzerās, viss kaut kas jādara un jādanco un pēc tam jādodās mājās un tā istaba. Tas dzīvoklis vienmēr kustējās, tur bija cilvēki māce, gāja, tas bija tāds baigais. Caurei. Caurei diezgan precīzs vārds te prāpē, jā. Tas bija tāds dzelzs vilka štāps Alaukstielā pusotru gadu. Jā, un tad to draudzību var ļoti izkopt, jo tu esi lai kopā. Un tad dzīvo tikai ģimenē, tā grupa ir tad ģimene, bet tad sajūta nepazūd, sajūta vienkārši transformējās citās sajūtās. Tagad, mēs neesam varam pie galda tik ļoti kopā, mēs esam tajā mūzikā kopā. Un tas atkal cita veida kopība, bet viņi jau nepāraujās un nepazūd. Es tik iedomājos to pusotru gadu ar Judzi kopā. Tur bišķiņ jāsaprot, ir tas ir... Judzis nav tā kā traktāts. Viņš ir sitējis un... Tur viņš apgūst savus iemaņus, ko viņš šādi izmanto dzīvē. Tajā Alaukstielā dzīvoklī. Es saprotu kādu, par kurām iemaņām tu runā. Bet īstenībā... Nav taču tādas dienas, kuras tu gribētu izsvītrot un nadot liktenim apakaļ, vai ne? No tā posma, ko tu tur dzīvoji, vēl vecpuisī būdams. Nē, ko? Es jebko no savu dzīves strīpot ārā būtu nepareizi, un es arī negribu, jo es labprāt, ja būtu vēlreiz piedzīvot visu tādā pašā secībā. Jā, es arī. Es arī neko negribētu no tā, neko mainīt, neko, lai ir tā, kā ir. Jo tas viss tikai padarīja to lietu labāku. Jā, jo kad tu gaidi, kāpēc tā? Tam bija tā jābūt. jo bija tāds viens jaunais gads, es jau biju kopā ar savu mīļo Aiju. Un tas pats dzīvoklis vēl bungas visur stāv, vien tad liela. Tā kā šī tāpa ir bišķi lielāka. Viss tur bija viss, viss gulta, viss vienā tāpa tādā lielā. Un mēs svinam jauno gadu, arī Mārcis tur ir, un viss tur ir, un viss jau burbuļo, un pēkšu atsprākas dūras, un ienāk Inokentijas Mārpas pats pa savā personā, bet nevis pats viņš ienāk ar 25 somiem, ko viņš šatītis ir uz ielas, kuri visi ir pālī. Man no rīta viss bija pievēmts, visi māja bija, jo somi vienīgais, ko darīju, vēl iedzēru, un tas sāk pēmt.
Nepagūvi, viņas iznesta pat ārā. Viņa perkele bija visu. Tā mēs sagaidījām jauno gadu. Pēdējo jauno gadu tajā dzīvotajā. Nē, tas ir tāds ticējums, jo tu sagaidi jauno gadu ar Somiem. Jā, Raimunds Lagīmos ieradās ar Somiem. Neaizmirstams gads lasmus. Jā, jā, jā. Gads bija izcils. Ulds Rudaks arī ieradās. Kas, kas tur bija tāda maza telpa. Nu, mūsdienās būtu lockdownā šitā cilvēka kopā, ka šitā te tusē, dzīvo, pārvietojās. Bet viens nie, prom, jo dārga mūzika dzīvajā bungas kaut kas sip. Kaimiņi pamet māju. Nav iespēja. Bet toreiz arī nebija modēs saukt visu laiku to policiju. Nē, nē, viņi nācīgāši sitā ar to slotu pret grīvi. Jā. Tu man arī stāstīja, ka tev bija kaut kāds ļoti labs tusiņš, un kāds izsauca policiju. Viņi atbrauc, jūs vienkārši sākāt dzert kopā. Jā, ar policiju kopā. Palika. Policija patika, viņi palika. Un tā kaimiņiem dulā, viņi atkal sauca to policiju. Un tie čaļi, mēs jau te esam, visi kādā, mēs visu uzmanām. Un es atceros, tā sieviete nolaiž rokas, viņi saprot, ka nav pa, viņai nav kur vērsties vairāk pēc palīdzības, ja policija paliek ballītē, jo viņiem tur patīk. Un mēs arī tā smuki viņus uzņēmām, jo jā, jā. Kā konservatorijas meitenes, smukas un inteliģentas, un tur jautri, un plates, un dejas, un viss. Un kur viņiem iet vēl? Nē, nekur, es ar nekur neiet. Vienu jauki laikā, bet tagad ir īstenībā bišķiņ traki ar to, ka, nu jā, pie mazākā trokšņa, pie mazākā jā. Kas, tā uzreiz policija, un policija ir klāta, policija protokola, un es Karmīnē vienmēr esmu teikusi, ka man nekas nav pret balītēm, un nekas tāds, bet es tu saproti, ka tu tas uzvārds ir slikts. Nu, saproti, nākamā dienā TV netā izlasīt, ka policija uzrakstījis protokolu un tur tāds uzvārds. Es saku, tev bišķiņ jārēķinās ar to. Nu, nedaudz ir jārēķinās. Un tā viņi tie kā... Tev kā saka, puikam, man liekas, ir tulīt tie kumeļa gadi, tulīt jau... Ir, jau, ir, jau bijuši, jau iet, jau ir, jau sen. Jā. Jau ir. Tu viņam esi teicis par tiem, par to, ka tev jārēķinās, ka tētis ir Juris Kaukuls un ka tev jādomā par uzvārdu. Nē. Nē? Nē, nē. Es gan. Es esmu neteikusi. Saku, lūdzu, neapkaunojiet mani. Es tikko atcerējos vienu stāstu par Dzelzs Vilktieši. Mēs spēlējām... Kanāla malā bija klubs ārā. Un notika koncerts, un mēs dabījām spēlēt vēlāk nekā bija sarunāts. Un mēs, protams, nespēlējām klubs. Pirms savu spēlēja karusels Eirovizijas zaudinieki. Tā kā ievilkās viss viņiem. Kāpam mēs skatos, ir pār 11, nu mēs sākam spēlēt. Un es to pats redzēju, un tad no visām pusēm piebraustās policijas mašīnas. Un tas krogs īpašnieks, kien ārā kaut ko kliedz, tā viņam rāda. Un viņi sakāp mašīnās un aizbrauc. Un pēc tam es prasu, kas bija. Viņš saka, es skatos, brauc policijas. Un tā kāpja ārā, nu no visām pusēm, lai piefiksētu, ka nu, pa skaļu un tā. Es viņam saku, ko jūs te Dzelzs Vilks spēlē? Un tas, kas piebrauc, Dzelzs Vilks, viskārtības. Aizbraukšu, bet tikai stāsts tāds. Bet tiešām, nu, Sikulāks reāls stāsts. Tāds. Oh, jā, viss labi. Ko, Dzelzs Vilks, tad jā. Lai trokšņo, bet var, protams. Bet tas nav bieži gadījies, bet tas bija tāds reāls gadījums. Cik labi, šī ir labi. Tas ir labi. Tā ir labi, bet leģenda. Lai paliek tā arī. Lai tā arī paliek. Šito tavā grāmatā. Bet, nu jā, es visu laiku valku tās tev kopā ar tiem bērniem. Tāpēc, ka es saku, nu, mums tiešām nav par ko sūdzēties. Man liekas, piedzimam perfektā laikā. Jā. Perfektā. Mēs saķērām to padomu laiku tik, cik vajadzēja, lai viņu tā ienīst līdz mielē. Jā, tas gan. Jā, jā. Jo mums neviens nevarēs iestāstīt nekādas pekstiņas, ka padomu savienībā baigi labi viss tur bija. Nē, mums nevarēs, un to es arī mētām esmu teikusi. Ja mums kāds mēģina stāstīt, ka padomu savienībā bija labi un padomu laika bija labi, uzreiz dodiet pa zobiem ar taisno spulaku tāds. Tas cilvēks drīzāk arī ļoti tādā vecs, ka nevajadzētu dot pa zobiem, ja nedos pa zobiem, tad... Nē, nu labi, nu skaidrs, bet tas ir tāds, nu, metafora. Es, protams, nemēdīju sisti cilvēkus, protams, ka ne. Nē, nu labi, labi. Bet tād, mūsu 18 gadi sakrita ar valsts varas vaiņām, valsts mainījās, un mēs īstenībā, mēs bijām gatavi. Tā es biju gatavs, bet visi bija gatavi tajā brīdī, tas visi kaut kur gāja, bija tāds
viss tā kā skudras gājas vienu mērķi, viss nes vienu baļķi, bet tā, tāda sajūta mums bija. Nē, bet es ļoti labi atceros apjukumu savu vecāku dzīvē, jo tāpēc, ka, nu kā, viņiem nauda pēkšņi pazūd bankās, visiem, nav. Visiem, jā, visiem. Jā, visiem. A, mums tā kas, mums tā nauda nebija, nepazūd. Es tev nezināju, kas ir nauda. Jā, mums nekā nebija un, jā, un nekas dibeni, nav. Jā, bija tā ļoti bija. Labi, ļoti labi. Bet tas, tā buntošanās, kas notiek apkārt, viņi sakrita ar iekšējo buntošanos. Jā, tas gan. Ļoti mums sakrita viss, un man tā, es tik labi jutos tajā pārbaidu laikā, pilnīgi kā zivs ūdenī, man viss patika. Man ļoti patīk, man pat barikādes patīk. Jā, jo kāds man stāsts, es stāstīju no barikādēm tikai. Jā, nu, jā, protams, tur traģisms arī bija iekšā, bet ko man patika visu to atmosfēru, visu. Nu kā, visu cepās, vārījās, visi cilvēki sēdē. Vai no viens vietas, otru vietu, pēc tam mēs uz Andrēta arī jau pagulu, bišķi atkal naktī jārā, nu tāpēc tik forši. Jā. Un ja tur nē, viens ir vēl draugi apkārt un meitenes un viss tas tik fēni, mēs rudak par to runājam. Viņš teica, jā, viņš atcerās, tāpēc ka es atceros, bet mēs, es gāju rokā tā saķēries ar kaut kur vislāk. Un mēs bijām, jā, mēs tur bijām, mēs skrējām uz turienu, tur bija jābūt. Tā bija tāds citamais, līdz bija tēvs iedevis tādu griebu to kā kabeļa galu. Priekš kā mēs nezinu, kas pats tev iesīst. Nezinu, bet man bija līdzis laika, es tajā ieliks tāds kabeļa galu. Ierocis. Tāds, ierocis, kas nezinu, ko viņi darīt, skatīties. Bet nu, aptēm tā bija, nu. Jā. Tāds baigie piedzīvojumi. Tas bija tā kā tā pirmā diena, kad visi bija tā manifestācija, pēc tam teica, visiem iet, nu, sievietes bērni, lai iet mājās, vīriešiem jāpaliek, stājieties kolonās, tagad, nu, stājamies kolonās, labi, tāda šīta kolona, kur es biju ar savu draugu, jau tādu nelaiķi Andri, tagad ies pie tā, kur Ļeņa piemnieks, tur nākšot kaut kādi tie oficieri, kas pārģērbi par omaniešiem, ne, pārģērbi par parastiem cilvēkiem, kur iet tā Interfronts, nu, būšot kaut kas, tur jāiet turien. Tā arī stāv, tā arī neatnāc. Es tam domāju, jāiziet laikam uz Andrēta Rielu, jāstiek draudzeni. Jā. Un tad jau var kopā, jau tur un šur. Tā arī, bet visu to nedēļu. Tad bišķi skola vēl aizgāja pie, kad dzīvo Rīgā, tas ir kājām. Un visu ar kājām. Jā, nē, viss bija tāds romantisks un foršs. Un augsts foršs. Augsts, romantisks foršs. Viss tāds bišķi bailīgs. Tas tāds robežiņas. Tāds adrenalīns, jā. Bet visu īstenī... gāja cauri, visu ir laida, nebija tās tā kā tie posti. Nu, kur, jā. Nu, tā kā, bet, nu, es, savukārt bērniem es to nenovēlētu. Nu, es negribētu, lai bērni, nu, tā kā, būtu tā māte, kas, vai tā, kazim, tas tēvs, kas iedod meitai vadu rokās un saka, sit. Jā, nē, man neko netiec, ka es iedevu. Viņš domāju, ka es pats visu saprotu. Bet... A tu, piemēram, tagad savam dēlam, nu varētu viņu palaist tādā kaut kādā karā, garažā atrastams kaut kādu, nu kaut ko. Droši vien nē. Nu, droši vien nē, kāpēc? Jā. Kas mainījies? Bet redzi, noteikti būtu tā, kāds ir viņa paša lēmums, un tad, protams, pārums, bet baigi svarīgi, ko viņš pats izdomātu. Nu jā, ja... ja viņš teikt, tēt, es gribu vietu. Tad tu laist? Man liekas, ka, manuprāt, jā, tāpēc, ka... Nu, jau jācien viedoklis ir. Nu, tas varbūt spurājums nepareizs, bet viņš ir, un tu nezini, vai viņš nepareizs. Tev jaunieks kaut ko saka, tu jau ar savu pieredzi, nē, tu garām kaut ko runā. Un cik man ir tāds piedzīvojums bijuši, ka man ir bijis 21-22 gadus spēlēt kaut kādu sūdu mūziku, un kaut kādi cilvēki teikšu, nu, šitiem nekas nebūs. O tev vecāk neteic, ka nu, ko nē, teic, mamma vienmēr mani atbalstījuši, arī radiniekti. Jā, vienā, ko es esmu darījis, man liekas, viņi... Vienmēr piecietušie kaut kas ir bijis tā vai šā. Bet tad, kad tu pirmos panākumus gūbi, nu, kad tu sāki teātri spēlēt... Un... Mammai patika ļoti, ka es tad filmēju uz filmā, klases saldojums. Viņa, man liekas, ka tēti uz otro daļu trīsreiz brauc skatīties. No, cik kinoteātri, jo viņiem tas bija baigi. Tur arī tomēr pirmajā viss tāds ainas tāds, kas varētu... Es neuztraucos, zināju, ka mamma arī beigusi kultūras darbinieku tehnikumu. Un... Viņa bija paticis ļoti, un nevis tā, ka vienkārši dēliņa man patika. Nē, viņa bija skatījusies un vērtējusi, skatījusies un baudījusi apģetē. Un... Bet ar, runājot par klases saladojumu, tu tur spēlēji lomu mūziķi, vai ne? Jā. Jā, un tajā lomā tev tā kā nepieņēma to, industrija nepieņēma tavu to mūzikas tā kā to viedokli. Tu domā, pa otro sēriju? Jā, pa otro. Otrā sērija bija tāda, ka es ierados filmēšanas laukumu, pienāca man klāt Andrejs Ēķis, kurš ir režisors films, un tā, un viņš izspēlēja ar mani tādu etīdu, viņš pienāca klāt un teica, tā tu vairs neesi krutais, šedev, tagad tev ir sūdīgs krekls, un nu, kā es pirmajā sērijā staigāju kā gailis, izslējies, un tagad tev visi čurā virsū.
tādu sajūtīs. Vai tev mūzikas... Tā es visu taigāju visu filmu, tāds, tā kā bišķi nepieņems. Bet tev mūzika industrijā ir bijis tā, ka tev tā kā nepieņem to. Jā, jā. Bet tas ir tikai, manuprāt, mani stiprinājis. Klausies, cik nav bijuši tādas nevieglas situācijas, kad atnes grupa uz radio dziesmu un ar kaut kādu tur, kas atbild par dziesmas izvietošanu ēterā, pasaka, forša dziesma, bet nav radio formāts. Kas tas pa stulbumu? Un īstenībā tev tajā brīdī tik nenormāli nērti, tāpēc, ka es neatbildu par mūzikas saturu, es atbildu vienkārši par saturu runājumu radio. Un man vienmēr bijis tāds milzīgs jautājums. Kā jūs varat zināt, ja? Kas ir radio formāts, kas nav radio formāts? Paldies Dievam, ka tagad ir internets, Spotify's, YouTube's un ka tā mūzika var dzīvot alternatīvu. Bet radiomam tāpat ir liela nozīme, kad spēlē radio. Nu, radio ir liela nozīme, bet vismaz ir, kur likties. Tas gan. Tagad ir tās platformas un jaunieši bieži vien neklausās radio, viņas klausās internetu radio, viņi ir rokās, viņi atrod citus ceļus, pa ko klausīties, vai viņi ir kaut kādās tajās mērķu grupās, viņi klausās kaut ko pilnīgi, ej, ko tu klausies, baigi interesanti, ļoti labi. Un tikko pazaudēju tematu. Nē, es redzu par to, kad, nu, ka Hermin tev jautāja, vai ir industrija, ka industrija tev atgrūdus kādreiz? Nē, nu skaidrs, ka jebkuru. Nu, kas mums arī būtībā? Nu, bet man interesē vairāk tie sāpīgākie, piemēram, stāsti, kur tev kaut kas šausmīgi pateikti, domā, ka būs, ir. Es izstāstīšu stāstu par sevi. Tas bija 2000. Gads. Mēs bijām radījuši dziesmas, tādas kā viens teiks meitene, vēlreiz. Nu, daudz dziesmas, kuras mums likās, ka baigi labās ir. Un tad bija tāda izdevniecība Andromēdija, viņa pastāvēja Warner. Un viens no viņiem teica, ka viņi bija tā kā meitas kompānija, Igaunijas kompānijai. Ka Igauņi interesējoties par, viņi esot dzirdējuši tā mūsu demo, vai, bet vienīgi vajadzētu kaut ko kainties nomanīt vokālistu un vēl kaut ko, bet dziesmas vajag šitādas izbaigi forši. Un tajā brīdī man, kā nomanīt vokālistu? Nu, es sapratu, ka es sūdīgi dziedu, bet es dažu vēl sūdīgāk. Nekādu vokālistu mēs nemainīsim. Un turpinājām darīt, un beigās mums ievēroja neviens cits kā Ainars Mielavs, kurš mums izdeva, un tad viss sāk kustēties. Tā kā... O, paldies Ainaram Mielam. Jā, Īvetai Miela vai Ainaram Mielam mums ļoti daudz cilvēki palīdzējuši. Nu, labi, ko tad es tur palīdzēju? Sākot ar kojām. Ar kojām, jā. Tur man tu palīdzēji. Nu, tur jau tā lieta. Bet, tas faktiski ir vienīgais, ko es tev smaidu palīdzēju kojām. Kaut ko es palīdzēju kojām. Nē, es vienīgais biju. Es aizmirsu, kāds bija vārds. Tu dzīvēji, jūs divatā bijāt. Hanna. Es pārsēs biju iemeldies. Nezinu, ko es tur darīju. Ar ģitāru laikam biju atnāc. Ko es īsti gribēju, es nezinu. Bet es vairs neatceros. Droši vien viena no mums patika. Kaut kas tur bija, jā. Arī tas tur bija. Jo, ikku brīdīm kaut kur iemeldies, bet tad kaut kā beig tā iemeldies. Jo es atceros tā ieeju. Čaula vakar un tā ienāk kapsījās gultas un jau kaut ko runā. Tas ir tik labs vispār posms, ka katrs varēja ienākt ar ģitāru, bez ģitāru, pa logu, pa durvīm, viss bija labi. Jā. Kurā brīdī tu saprati, ka tu esi saticis tā kā savu to pareizo to cilvēku, jo es, nu, kā es iedomāju, es tādu bohēmistu tādu. Jā, tev izvēle bija liela, man liekas, nevienā brīdī. Nu, tomēr tu esi... Kaju, ka tu saprati, ka tā ir īstā meitene. Jā, jo tomēr, kad es tādu bohēmistu, tomēr viss ir tā kā, ka tu vari tādu kaut kā. Pašam jau liekas, ka tu jau vari, nesko vari, bet beigās tu esi vienkārši zivs, ko noķer. Jā. Tu tiešām tā sajūties? Nē, es tā tikai tā domāju. Nu, jā. Ka tev pašam liekas, ka tu diktē viss noteikums, bet reāli. Nu, bet ir taču bieži tādas makšķernietes, no kurām tu mūc, nu kā. Nu, tā, jā, zāli, noteikti. Uz jebkuru makšķeri uzķersies. Nu, nē. Tad arī pašam patīk. Nē, pašam arī patīk tā esmu un viss, kas izlikts, ir pareizi, tas tev garšo. Tas labi. Nu, tur jau tā lieta. Jā. Nu, tā. Bet, nu, es... bet mums jau bija tā kā, viņam bija metālisti. Viņam bija filozofē, mācījās filozofijas fakultātē, bet visu to mūziku un viņam bija uz koncertiem jau tad, kad es spēlēju vēl Miršās kājas, kas bija kādas, jā, kas auroju vai es kliedzu vai nezinu, grovo, tagad saku, un ļoti ātri spēlēju ģitāru, man bija mati, tātad jau man tikai daži, bet es gribēju tik tālu, bet man bija diezgan gari mati, un vienīgais, ko es gribēju,
kad mēģinājums, kad spēlējam. Un tad viņi bija kaut kur jau tūmā. Viņi bija jau, ne tā kā mēs jau nepazināmies, bet viņas laika bija. Un jā, tā mēs iepazināmies. Pagaid, nu labi, bet nu, viņi tā kā, nu, tā kā grupī bija šī bija. Nē, ne, nekalīgi nebija. Jā, tur tā lieta. Ka nē, kaut kā citādi. Bet kā es man nevaru izstāstīt? Tas viss vienmēr ir, jā, kāds ir tas virzieni un kāds viss notika, ir grūti atcerēties. Bet nejot... tu biji, zini, kas es tev ļoti labi atceros, ka tu biji tāds ļoti ātri iemīlējies. O, jā, tas gan. Straujas dabas esmu, jā. Nē, nu tādā ziņā, ka tu, ne, nu, tu ļoti romantisks tāds. Un es, man es neatceros, ka tu kādreiz precēt solī vai kaut kas tam līdzīgs. Bet gan nē, bet mīļš bija, jā. Jurijs bija mīļš vienkārši. Un tas jau droši vien arī. Jā, varbūt es nezinu, bet man liekas, ka tu neesi tāds bez, tu neesi tieši konkrēt tāds bezgalu romantiķi. Es? Jā. Nē, galīgi nē. Jā. Es galīgi, nē, man ļoti... Man tas arī nav. Nav. Bet es kaut kādā uz brīžos, laikam jā, tas izdenā. Jā, kaut kādā uz brīžos es vecīgi sveicu. Nē, sveicīs gan man nepatīk. Jā, tev... Nē, mūsu visu, bet... mūsu māja vienā svecē. Nu tā, tas ir tāds mans, jā, jā, kaut kas beidzamā laikā, bet principā... Man vienā zitārā sakā. Tev atkal vienās katrs uz savu pusi, bet nu labi, nu es saprotu, tā alaukstielas dzīvoklis, tur raibas lietas notikās turklāt. Kaut kā divu gadu. Ir kaut kādas lietas, par kurām tagad tevi kauns un gribētos kādam atvainoties? Man liekas, ka, zini, kā nožēlot varētu baigi daudz ko. Jā. Jo tā iziet caura morāls un vēl kaut kādu noteikti, ka tīrs un balts nekādā ziņā. Jā. Bet no otras puses tas ir tas, kā es esmu, kāds tagad esmu. Un tas ir ne tikai mani audzinājis arī, tāpēc kā mēs dzīvojam un iemācāmies daudz ko. Darīt, nedarīt, vai atkal izbaudīt, vai tā bauda nebija to vērts, vai ir vērts. Īsumā nav svarīgi, jo viņi jau arī muguras. Jā, nu tas saprot, redz, kur viens cilvēks, kurām ir daudz, kas vēl ir priekšā. Man ir epizodes, kuras es negribu nevienam stāstīt, un par kurām man ir nērti. Un tā, bet es domāju, ja viņas nebūtu, nu kā es lai zinātu, ka kā, man viņam tagad... nērti būtu? Jā, bet es tā domāju, mums arī bija šīs epizodes tādas, par kurām varbūt nērti uzreiz stāstīt pie kameras, bet kuras šad un tad... Satiekoties draugi, pēkšņi atcerās, un tad no krāsla nost, nu tāds, ka, nu, kur ir daudz erotikas, kur ir daudz visādu arī šķidrumu, vēl uz kaut kas. Sos. Nu, stiprās nominācijas. Jā, un kāpēc tas viss tā notika, es nezinu, bet tas ir bijis tik smieklīgi un jautri, vai arī, nu jā. Bet pakalā, tu tik forši stājas par saviem vecākiem, bet tad saproti, ka tev patiesībā ar viņiem nav nekādu tabū tēmu. Nu, ar mammu tu esi gatavs runāt par jebko, vai viņa tev tajā tavās... Droši, ka nē. Par jebko, nē. Nu, noteikti, ka ir lietas, par ko nerunā. Vai runātu, bet nerunā. Pat es nerunāju, vai ir kaut kāds lietas, bet par kurām ir... Nē, tu jau ar tevi ar bērniem tagad arī ir kaut kā? Tu tev ar saviem bērniem arī ir kāds tēmas, par kuriem tu neesi? Vai liekas, ka nav. Iedriet vaļā viss tur ir, nu... Viņi netur sev neko iekšā. Varbūt tur, bet tad to es gan nezinu, jau visu. Pagaidi, un tev kādreiz ir pat nērti no tā, ko tu dzirdi, ko viņi tev stāsta? Nu, piemēram, tu kā pārāk atklāti viņi runā ar tevi par bet, tām. Bet, ja tu dari ne vienreiz, bet tu tā, tas nav tieši no manas. Tas iniciētas vairāk no manas sievas, kur diezgan atklāti runā ar viņiem līdz to viņiem. Un arī es tur astajā dialogā tad beigās. Tas nav nekas tāds, kas reiz, ja pat kāds uzsprāks un lamājās, tas vienkārši nolaižam tā, to, lai izšaujās ārā tas viss, un pēc tam varam runāt tālāk. Tad, viss, bet tu, nu, tu taču neesi tāds, kas paceļ balsi. Es pat nevaru iedomāties, kā tas varētu būt, ka tu, piemēram, uz bērniem skaļā balsi kaut ko tur... Laikam nē, nav bijis. Nē. Mums vienkārši, mēs esam ļoti stipras personības, un mums ļoti vienkārši arī aiziet sarunas, bet augstākā... Frekvencē. Es dzirdēju. Jūs sapnājaties, tas bija. Es atzīstu, es esmu kliegusi. Bet es esmu kliegusi, es kliedzu atpakaļ. Jā. Tā es to nesu. Un man ir grūti noturēt sevi dusmas. Ja man ir, tad es viņas arī laižu ārā un lai zin, ko es par šito visu domāju. Bet es reizēm ir daudz veselīgāk nekā kaut ko tur. Kad nekā klusē un nerunā. Klusē. Man liekas, tā klusēšana viņi pēc tam akumulējās tādā agresijā. Jā. Labāk šauj ārā tajā brīdī, ka itā, ka viņas izbļaustās. Tā ir tāda ideja par viņiem. Tā kā tu ar
saviem bērniem vari runāt daudz atklātāk un brīvāk nekā tavi vecāki ar tevi. Jā, noteikti. Un... Jo man, es atceros, es gāju armijā un man tēts teica, tikai atceries. Neved krievieti mājās. Tas ir vienīgais, ko viņš man pateica. Ka es gāju, nu, pa durīgu mērā. Tikai atceries. Zinu, latviešu vīrie. Vīriem tas bija jāsaka saviem dēliem. Tā bija, ja preiz, tad citiem ar tā teica noteikti. Kas tas tāds vispār? Tas un tagad... Tikā nevis krievieti mājās. Un tagad tu taču esi spēlējis kāzās jauktajās. Jā, visādās esmu spēlējis. Mēs esam spēlējuši. Pārsvarāju tā, ka ir latviešu meiteni un ārzem, nu, kaut kas... Nu, jā, ārzem puisi. Yes. Bet es esmu spēlējis latviešu puisi un vācu meiteni esmu spēlējis. Un punk puisi bija, un tas bija, tās bija gan kāds. Kāds tev, tev arī bija šausmīgs mieklīgs jauktās kāzes, kur beigās? Nē, nu labi, no jā, man ir šitas, tad tikai nevada krievēt mājās. Man bija kāzes, kur vecāki sēdēja, visas kāzes noraudāja. Nu, blakus sēž mamma un teica raud, jo dēls sapratis krievieti. Un es viņam saku, nu, bet kāda starpība, kas viņa pēc tautības? Nu, viņa ir forša meitene, nu, iespējams, ir forša. Nu, es ko es zinu, vienu dienu viņu redzot, ja? Bet es saku, nu, varbūt, ka viņa labi, jūs nesaprat, par ko jūs runājat. Un raud. Tie tie stereotipi, tie ir tie stereotipi, kas mums mūs. Es atceros, ka bija, jā, bija tāds, noteikti, tēvs pateica, tu kai neved krievi mājā? Krieviem, jā, tur jā. Bija kaut kādas bailes iekšā. Tur bija kaut kādas saglabāšanās, būtu kaut kāds auta jāsaglabā. Kas par stulbu būtu? No vienas puses, bet no otras puses, nu, tev tas palīdzēja? Man nebija, kur to izmantot. Tad, kad tu gāji pie pārižogam, pie nebija, meitenēm? Es biju dienai Čehoslovākijā, tad bija Čehoslovākija lielās. Jā, un tur nebija nekāda iespēja. Tur bija tikai mešs tālāk, Čehu pilsētiņa, kur cilvēks vispār neredzēja. Maziņ tādi. Un kalni. Kalni tad tev noveicās. Jā, tad es varēju braukt mājās, dēt visu kādībā. Dēt visu kādībā. Es to Čehus aizstāvēju. Bet tomēr, viņš nav vairs tās tēmas. Tev tā kā, tev profesija mūzika, tu esi mūziķis, vai ne? Jā. Un bieži vien tu vari būt tādā, tā kā, tādā kulminācijā. Un kā tu tā kā atslābinies, kā tu atpūties? Jā, kā tu atteikti. Mājās, kā tu atteikti. Jā, es nevaru iedomāties, ka tu vienmēr tev ir tas... Tev vienmēr kaut kas cepjās galvā, un tev vajag kaut kā nomierināties, un pēc tās nomierināšanās tu visdrīzāk esi tā kā gribi klusumā kaut kādā. Kas ir? Nē. Nolēt vai? Klusumā, kā tu nolēt vai? Man ir, es tos ievēros pēdējos gadus, kad man patīk pēc spēles pašam braukt ar mašīnu. Bet ne ilgi, nu ne ilgākā pusstundu, pēc tam, lai cits brauc, bet tieši uzreiz pēc spēles, ja ir jābrauc uzreiz mājās. Tad, ko brauc, domāju ko citu, pa ceļu, un viss ir izdzis, viss nav nekā. Bet noteikti tas uzvilcies ilgu laiku, jo tas, ko tas dabūjis enerģiju no cilvēkiem, ko tu pats esi devis, tas viss ir sagriezies tādā lielā ātrumā, un tas ātrums neapstājas tevī. Tu var ej gulēt, tu nevar aizmigt, jo jā, tas ir desi nu, par to, tu esi tajā visā iekšā. Tas ir trāk, jā. Kā pamosies no rīta un... Tu neesi pat lāgāk gulējis, es esmu redzējis mammu, ka viņa neguļa vienkārši ir. Bet viņa uztraucās daudz. Nē, tas ir tas zvaigžņu sindroms visu laiku. Nu jā, nu man tas, ir lampu sindroms. Viņš man patīk. Man viņu vajag, ja viņš nav kādu laiku, ir reizēm tā, ka tu tavs spēles aiziet rutīnā. Nu, ka tu spēlē, jo tu kāp runā vienu to pašu kustības, tā esi viens tās pašas. Un tad tev nākšā dienā nav vairāk zeltvilku koncerts, bet ir zeltvilku koncerts, kur mēs satiekām bāju. Un tur jāspēlēs citādi. Jā. Un tad man nav rutīnas vairāk. Var arī jauno jaņu orķestrs, ka nav ilgi pēc kārtas viens. Tas man ļoti glābi. Un tāpēc arī galva labāk strādā. Jā, attīrās kaut kā. Jā. Tu esi citā... Tu esi cits. Pasaulītā. Tu esi cits, jā. Tu esi cits tajā dienā. Tu esi citās drēbēs, citu spēlē, citu mūziku. Un es izgāju no tā jūra, kas bija dzās vilkā, tā tas jūras, kas ir jauno jaņu orķestrī. Un es tagad atpūšos. Bet tā ir tava, nu, tāda apzināta rīcība, ka tu esi nu, vairāk šūniņus nodibinājis, kur dažādiem juriem ir kur palikt. Tā arī ir Latvijas, ja tu spēlēs ansambli, tas jāatcerās, spēlē vairākās grupas. Tas tiešām ir izdevīgi. Ir daži bundzinieki, kas praktiski visu. Jā, bundzinieki trūkst Latvijā. Jā. Ļoti es arī nu, visu laiku to tā kā daudz cilvēku saka, ka tu šausmīgs bundzinieks itēju trūkums. Tā, kad... Jā, viens bundzinieks spēlē. Lūdzu, kur? Priekšu! Priekšu! Un pilns kabats ar naudu. Jā, nē, un meiteni bundzinieks, taču vispār vai ne? Paskaties, ko prāt vētra, kad daru skatūs arī ir spēlē arī bundzinieci.
Meiteni, jā, es jā, neesmu kā, redzējis. Es arī neredzēju. Rolling Stone vēl varētu uzspēlēt vai vēl kaut kur. Jā, jā, nu, daudzām grupām. Labi, tas labi, tā klausies. Ne, tiešām, Vungs, tā ir, atceries, tā ir to, cik vien labi spēja, un tu būsi vienmēr gaidīta, jebkurā grupā. Klausies, zini, kas ir, par ko es esmu patiešām gandarīta, tad, kad mēs muzikas skolā viņu vilkām aiz matiem. No klases uz klases. Es spēlēju citamās instruments, kas pārsvarā bija marimba, ksilofons, marimba un perukusijas. Tur bungas, tur nebija... Nu, tā vienmēr visi bērbājās, ka aiziet mācīties bungas, tu bungas neredzi. Ne, bet es arī gribēju, man bija tāds maziņš bērni, tas krāsainais silofoniņš, un es kā maziņš bērns, es gribu šito spēlēt. Man pievada pie tādas milzīga instrumenta, pie tādām marimbas un visādiem šķīviem, un es maziņš bērns pie tādā. Nu, labi, tā es iesāku stāstīt par to, ka mēs viņu vilkām muzikas skolā aiz matiem no klases uz klasi, un vienkārši nu, pierunāt, spēlēt mājās bija šausmīgi sarežģīti, un tas bija drausmīgi, un tas vispār es negribu to atcerēties. Jā. Bet, nu, tētis Ziemassvētkos uzdāvināja bungu komplektu, tad viņš kādu laiku krājās ar putekļiem. Nē, nu, labi. Es viņu spēlēju. Nu, un tagad mēs pēkšņi mājās dzirdam kaut kādus būkšķus. Mums liekas kaut kas lūst, kaut kas krīt, kaut kas gāžas. Mēs skrienam, pa mēs skatāmies, neizrādās, Hermīna kaislīgi trenējās. Iedomājiet, cilvēkam ir motivācija, un viņš to dara. Tas muzikas skolas kaut ko atžgāna dara, no vienas puses baigi labi dara, bet no otras puses baigi atžgāna. Ka tiem bērniem jā, bieži vien rodās pretīgums sajūt pret muziku. Tev noveicās, tu pats viņam gāji to ceļu. Kā mācēji, tā gāji. Jā. Un tagad tu nevari saprast, kā labāk. Vilk to bērnu caur muzikas skolai cauri, jau nevilk, bet tavējie ir gājuši cauri. Jā, ir gājuši, un viņi mācījušies vēl ir pirms muzikas skolas, 4 gadus ap 2 privāti gāja. Un viņiem ja, mūzika ir pilnīgi. Kāds instruments viņi spēlē? Violu un flautu. Oh, mēs puikam okay. Violu un rūtu flautu. Un viņi ļoti labi joprojām spēlē. Mēs esam šogad spēlējuši 3 koncertus kopā. 2 lielos spēlējām. Vienu VF kultūras pilī spēlējām. Mēs, kad 4. Māja svēta koncerta. Visi lielo koncertu. 1,5 stundu. Jā. Viņi kopā ar mani. Gan violu, gan ģitāru. Gan... Viņi jebko var spēlēt. Vai kahonu. Un... Viņiem līdz to, ka viņi tik agri sākuši mācīties, viņiem nav robežu, ka viņi spēlē. Nu, viņi tā mūzika tikai sarunājās. Paklausies, bet nav bijis tāda, nu, tāda pierunāšana vai līdz pat agresīviem draudiem, ka izmetīs no mājas. Nē, tādiem ne draudiem, bet tādiem, ka es to pats neesmu teicis, bet tā kā, nu, tad atņemsim, tad tev nevajag to violu, dočur to violu, un tad Marce, ne, tas ir mans instruments. Un vispār, viņš saka tā šogad nav teicis, bet vispār, ja man izbīs no skolas, man tomēr arī viena profesija, man ir violnieka diploms. Jā. Nu, tas man ir sveiks. Stācijas tunelī var stāvēt no rīta līdz vakaram. Jā, bet ja cilvēki... gribat, es varu tādu pilnīgi naudu. Jā, nu, viņam es... ir tāds baigi. Viņš, ka spēlē, viņam ir... Tev skolotāji viņa Māris mitēca, ka ir kaut kas tie pirksti tā iekonstentos tiek, ka visu laiku liekas, ka ev, uzspēlē vēl. Nu, ir, man nav... tik daudz dots, jo, kad viņš spēlē ģitāru, viņš vairs bija mazs puika, viņš bija paņēmis manu ģitāru, pieslēdzis pie pastiprinātāja mājās un bija gāzis. Un āja bija nofilmējis un ielikus bija mūsu to draugu čatā un Arts Orups, kurš bundzinieks, teica, hū, hū, re, kur ir ģitārists, o šitam skan, uzreiz dzirdu, ka skan. Nu, bet ir kaut kāds, ir dažiem baigi skanīt. Bet labi, viņš grupu nedibina no vēl pagaidām. Viņiem bija kaut kādu īsu brīdi, viņi džezu spēlē. Wow! Jā. Džez ir rītīgi forši. Jā. Viņi bija tādi, nu, kad visi mūzikas skolā, nu, saksofons, Marcijā brīdī es biju obļu basitāru spēlēju, un nu, tur bija klavieres un bungas vēl, viņi tāds sastāvs bija. Un viņi spēlēja, man liekas, Take 5 bija ierakstījuši. Nu, viņi spēlēja... Nu cover versijas. Jā. Klasies, bet nu, kā tev liekas, ka tu ar savu, teiksim, savu to skatuves tēlu, viņam neesi bišķiņ tāds, nu, nē, es nebūšu muzeķis, tāpēc, ka tētis jau ir, un es nebūšu par viņu stīprāks. Varētu būt, ka kaut kas tas arī... Kaut kāds mamma iet pa priekšu, tētis iet pa priekšu, un tu saproti, es nebūšu tik labs, tad labāk neko. Nedomā. Bet viņi jau visur ir kā, bijuši, viņi ir pozitīvus skatuves bijuši, ka mēs spēlējām. Tad viņus esi indējis. Viņi visur ir bijuši, indējis. Jā, mēs vienreiz bija tā, ka
Wolf Alice tāda grupa no Anglijas bija pazaudējusi, pa ceļam kaut kur pazaudējusi savus pedāļus. Nu, viss tos iekārts. Un agri rīta zvanīja man, jo citas kompānijas nevarēja sazvanīt, bet sazvanīja privāti man. Vai nevar, nu, tie, kas izīrē aparatūru, vai nevar aizdot, jo zin, ka man ir baigi daudz, kaut kas saka, labi, paņem somu, un tā mēs ar Martu nodzīvojam visu to dienu ar Wolf Alice, uz, tur pie skatuves, tad visās grupas, kas spēlē, tur ir tusējām visu laiku. Viņš visu to, tā kā ar visiem bildējās, viņam tas nav bijis tāds šķērsis būt aiz skatuves, viņš visu ir redzējis. Varbūt tas ir, ka viņiem nav, man vienmēr bijis interesi, kas tur vēl notiek, kas bija masu, tas likās, tur dievs staigā, tur ir kaut kas vairāk, jā. Es gribu kādreiz kaut paostīt, jā. Ja es varētu spēlēt uz lielas skatuves, es būtu tik laimīgs. Bet iedomājies, un kad tu esi 88. Gads, tev ir jau pirmā grupa, tu spēlē, ka skola, mēs spēlējām savā kultūras namā, mums bija trešā tā tarifikācija, yeah. Trešo mēs dabējām. Un mēs spēlējām tehnikumos, piedalījāmies arī ar savu grupu, mums bija nosaukums grupai Vulkāns. Mēs spēlējām tehnikumu dziesmas svētkos, notika Kandavā. Tie baigie notikumi. Tagad jau liekas smieklīgi, bet tas man bija... Bet, nu, un tās skatuves bija arī Ivo Fomins, bet nezinu, kāda grupa, viņš nebija tāda Neptūna, kaut kas cits bija. Viņš arī tur vai dziedāja vienas, neesmu, viņš tur arī bija. Man patīk Neptūns tajā laikam. Un es arī tur kāpšu kaut ko spēlēšu. Tad tas... faktiski bišķiņ es nonivilēju skatuves to tēlu viņam acīs, tāpēc, ka varbūt, viņam nekas tas neskaitās nekāda nu, kaut kāda burvestība, nekāda lielā. Nu, viņi arī ir ļoti daudz piedalījušies konkursos. Brauguši arī starptautiskos konkursos, kā Vioneks, Marts un Rūta, un arī ar panākumiem. Bet ir tā, ka... Viņi zina, ka tas, lai būtu uz skatos, ir diezgan dārgi tādā ziņā, ka tas būs laiks, tas būs nervi, viņi to zina. Un viņi kaut kādā veidā, man liekas, tomēr izvairās no tā. Manuprāt, tas ir tas. Nevis tas, ka viņi tēvu ēnu traucēt. Mm-hmm. Mēs, ka neņem daudz talentu, ka viņi mierīgi aizšaut man garā. Bet tas, ka viņi zina, ka tas ir baisis darbs un tas ir baisis nervi. Un vai viņi ir gatavi vispār nu, tur ziedoties tam visam, visu savu mūžu? Un... Ja domājies, ka tu esi bērniņš, tev ir kaut kādi, nu, 7-8 gadi, tu atbrauc tādus kaut kādu plaipēdu konkursā piedalies, tu ejas priekšā un tu spēlē savu stabulīti. Es varu iedomāties, ka tam cilvēkam aizlidot visu nervu pa gaisu, jo tur jā, jā. Un viņi spēlē, viņi brauc, un mēs marķējām Francijā, Grenville arī uz to nu, konkursu un festivālu. Un arī, nu, kad tu teici, tā starptautiskā žūrī, tur tie visi skolotāji daudziet kaut kādā Franču pilsētā, un tu masas puisītes. Nu, viņš nebija vairs tik masi, jā, viņam, jā. Tas bija pirms 7 gadiem. Laid vaļā ar koncertu meistaru, visādas skaņdarbas. Un tas tomēr ir. Es domāju, ka viņam iekšā viss griezās. Nav nekāds noslēpums, ja, ka bijoļu konkursos un nu, tā kā nemainīgi Lauras Plūcu ebreju puisīši un ebreju meitenītes. Un tā es ir. Šitā esmu ar Anci Krauz runājis par Elziņu. Viņš saka, nu jā, tas ir diezgan liels izaicinājums tādos konkursos piedalīties. Nu, kad tu, nu, tad tev, pirmkārt, jāpierāda viens, un pēc tam vēl kaut kas. Nu, tur jāteik pāri vēl tam savam slūžām, jā. Labi, es kaut kur, kādas tev tā kā vēl lietas, kas jau pateikt darīt, jo es kaut kur dzirdēju, kas man likās tik ar, nu, nekorienci, tik interesanti, ka tev pateikt taisīt ēst. Es atzīšos, man patīk, un arī no mūsu grupas Mārciņa patīk. Mm. Viņš vēl lielāks nekā es ir. Tas, kurš tieši taisa, interesējās, viņš tāds Āzijas zupas taisa, gaļu strādā. Valerijs vispār ir labākais gaļas cepējs, kādas pazīst. Viņš man izstāsīs nekad sāli uz gaļas, ka nu, taisa gaļa, nu, vēl tāds lietas. Viņš... Manas virsotnes ir viena kūku recepte. Ko es esmu, man liekas, aizņēmies, bet izdomājis līdz, nu, savu izdomājis. Un tagad man ir sautējums. Jau gadu es taisu sautējumu, kas ir rāciņu sautējums. Iedvesma no Īrijas, kam bijām Īrijā, spēlējām Rionojāņu orķestri. Mēs otru dienu pavadījām Dublinā, vakaru pavadījām vienā superīgā ir krogā, kurš laiks skanēja un spēlēja grupa, un nebija vietas, kur mūs nolikt, un mūs uzlika uz skatuves, mūs galdus. Mēs dzērām Guinnessu un ēdām sautējumu rāceņu. Uz skatuves, un tur arī dejoja to river dance, jā. Un mums blakus dāma ar kāju tikai šādi. Tuvāk nekā to šeit. Un mans kolēģis Valerijs skatās, viņš dzēr to alu, un vairs viņš nedzēr, viņam pavērs telefonu un šādi te filmē, un blakus viņam šādi dejo. Es nevaru izturēt. Viņš tik filmē. Bet tas bija emocionāli diezgan spēcīgi. Un tur es iegūtu to sajūtu, kad
arī AI bija kopā, nu viņi producenti, menedžeri mums ir. Viņi ēdus, jūri, tas ir kaut kas, kas tas ir, tas ir rācēņas autējums. Un tad es domāju, kā lai uztaisītājiem AI kaut kas arī patīk. Mm-hmm. Es, ka tā es viņai patīk, bet... Un tā es atradu rāciņa recepti, rāciņa sautējuma recepti. Tā uz meitenes sirdi tu caur vēdu vēdi. Otrādi. Šoreiz jā. Parasti otrādi meiteni jau rāpjās puišu un vēselē caur vēdu. Nu, tas ir... Tas... Dažādi. Mūsdienās viss mainās vietā. Jā. Tur mūsdienās baigi mājas. Bet tas ir tik forši. Un tad es ātri recepti. Jeb to pēc tam aizskanu. Nē, aiziet ātri. Jā, es vienkārši nopērku sarkno kartupeli. Nu, to lielo tos milzīgi. Batāti, jā. Burkāni, sīpoli, tad ir rāceņi. Jā. Rāceņi, daudz rāceņi. Un garšvielas, ir tāda speciāla garšviela, neteikšu kāda firmas, bet tur ir lielopiem. Tur ir daudz iekšā, kāpēc viņi pērku. Tur ir iekšā fenhels, jā. Tur ir iekšā tās ķimenes. Mm-hmm. Un vēl... Kumīns. Jā. Mm-hmm. Nekādas eļas, nekādas sviesti, nekas. Es no sākuma... Ah, zaļie zirnīši. No sākuma zaļie zirnīši, lai viņi pirmie savārās. Tad sarīvēja ļoti smalki burkāns var iekšā, jo lai neredz, ka tur ir burkāni. Nienam nepatīk, ka burkāns ēst gabalos. Nu, vārītus. Es zinu, daudziem nepatīk. Tāpēc es zinu, ka sīpoli un burkāni jāsmalcina tā, lai viņi kā savārās, ka viņas neredz. Tas ir pirmais, viss vārās. Tad es pievienoju batātis klāt, ka viņas ātrāk bišķiņ lai izšķīst. Lai redz, ka ir tie smukos kubikos sagriežu tos rācenus. Jā. Rācenus. Tad tas viss sautējās stundu. Ja man nost, viņš nograja ūdeni, jo līdz to, kad neliek nekāds milts, neko klāt, viņš nesabriest. Bet garša. Neko, neko citu klāt, nevajag. Bet tagad ir tā siekaliņa. Jā, bet laiks iet taisīt. Jā, bet tas viss kopā kaut kā ir saķēries. Viss saķēries. Un es jau taisu, man liekas, ka 20 reizes uztaisīs pusgadu laikā. Pagaidu kādu laiku un tad atkal taisu. Jā. Es iemācies vēl sāc lietas taisīt itāļu ēdienus, to aija. Viņa pirmā sāka taisīt tādus aizmirst kaneloni, tos ar lielopu un visādi pildītos. Jā, jā, tos arī tādu māku visādi pildīt ar visādiem pildījumiem. Jā. Tas ir tik labi īstenībā, ka tev nav vienalga, ko tu ēdi. Tas nozīmē, ka tu dzīvo kvalitatīvu dzīvi. Super. Nu tā, ka tu gribi katru dzīves sfēru baudīt. Jā, ēšana ir svarīga. Un ēšana. Mūsu vārdu. Mūsu vārdu. Vārdu. Ļots. Vienu no galvenajā balvā. Arī mūsu ģimenē. Mūsu ģimenē arī, jā. Jā, bet tas ir... Mēs esam tiešām aptvēruši ļoti dažādas jau tā kā jomas. Es ceru, ka Hermīne acis lupā un es ceru, ka mēs vēl tiksimies, bet tagad es vienkārši gribu iet mājās un taisīt to. Es gribu ēst. To rāceņu. Rāceņu, jo rācenīs ir izskatās kāls, ar kālu arī var taisīt, bet rāceņi, ar rāceņi, ja dabūs rāceņi, ir smeķīgāka garša, kaut kā cits nianses. Es taisīs ar kāli un ar rāceni. It kā tas pats, bet tomēr rāceni iet labāk, ātrāk pazūdu, kā tas lukas. Jā, es jau viss jau tu taisrīšos uz iekā. Es tikai nebūtu iedomājusies, ka man kāds pateik, ka mēs kopmītnēs toreiz ālējāmies un dziedām, vadījām tevi armijā, ka mēs pēc kāda laicuņa sēdēsim un runāsim par sautējumu. Un no tā ķersim baudu. Wow. Tu redzi, ka dzīvē viss plus nu mainās. Super, bija baigi labi ar tevi satikties. Bet tu spēlē. Spēlē. Un es saku, bundzinieku trūkst ne tikai Latvijā. Jā, pasaulē. Visā pasaulē trūkst. Bet tas labi, trūkst vai netrūkst. Bet ja tev spēle sagādā prieku, ja tev komunicēšana ar muzikantiem pārējiem rada kaut ko vairāk, nevis ka vienkārši laikkāvēšana, tad tu esi vinējis. Vienalga, kas būs uz priekšu, bet noteikti būs uz priekšu iesi. Esmu ļoti priecīgi, ka man bija šī iespēja pārunāt ar tevi. Tu esi tiešām tā kā fenomenāls cilvēks. Ļoti, ļoti forši. Jā, paldies tev, Jurīt, ka tu atnāci. Man ir jā, Hermīne, tu vari dot 5. Un jums paldies, ka noskatījāties līdz galam. Nu, ja patīk, tad arī izrādiet to. Spēdiet, ka patīk. Un ja nepatīk, tad nedariet neko. Bet tiekamies, es ceru, nākamajā epizodē. Sviets tavā galvā! Un būs arī nākamreiz. Tā!